是在这个的该有的东西。Thank you.
dienas video varētu paskatīties, jo es neko neatceros no tā. Tiešām es atceros, ka ir kaut kas tāds bijis, bet kā es esmu jutusies, tur neko neatceros. Tā sēkla ir iedaistīta tajā mūsu sadarbības faktā. Jā, man grūti ir izcelt kādu vienu, protams, notikumu un vienu cilvēku, bet jā, stunda divatā ar Jonathan Harvey, runājot par Wagner's Dream, bija protams, neaizmirstam. Tas neizslēdz iespēju ar to kādu izklaidēt, un galvenais, ka tam ir tie absolūti brīnišķīgie līmeņi, kaut kāda ļoti savā ziņā intelektuāla mūzika var uztvert kā arī fonu un labu tādu noskaņojumu meditatīvu mūziku. Es esmu kanāls 5 stundas.
Protagonists viens no šīs spēles apstādījiem meistariem atsakās gan no spēles, gan...